Šogad kaplāna dienestam jau 27. Gads un ar jaunu gadu jaunu izaicinājumu. Un no pagājušā gada mēs iesākām apmācīt lauku apmācību kaplāniem. Tad šogad mēs turpinām gan pārvarēt dažādus šķērsļus, gan arī kā kaplāni garīgi pieaugt, paši mācīties, saprast, kādi mums ir izaicinājumi šajā mācību procesā. Tā kā turpināsim iesākt no pagājušā gada. Mēs mācījāmies šķērstot ūdeņus ar visā formā un kā arī sagatavoties šai šķērslošanai, salikt visu savu ekipējumu droši, lai tajā netiek ūdeņus, un tādu peldējām pāri. Bet pirmais atceramies elpošana, mieds, svaigs prāts, kontrole, otrais galvu zem ūdens nebāžam, un trešais pēc iespējams ātāk mēs pārējām pāri. Es pārsteidzu tas, ka tas bija pirmoreiz tās sajūtas, ka tu esi augstā ūdenī visā formā, un kad kontrolēji savu elpošanu, un kad tu spēji tikt pāri, un pēc tam ātri pārģērbties, tu atgūti savu ķermeņu siltumu, un ka tas ir izdarāms, ka tas nav nekas traks. Galvenais ir saglabāt mieru un elpot. Dievs, lai Dievs svētiem saga. Dēdēj, Dievs! Elpojam, ejam, kavējam. Ir ok? Ļoti labi. Būries augšā pie somas. Būt uz reizdēl, teļ augšā. Ā, pareiz. Iekārši pie strīkīs tikai pieturis. Ļoti labi! Yes! Tur nekā jūtam, ja? Vai dormi ejam? Atšķībā no civilās dzīves, tad šeit mums jābūt ir ne sliktākā fiziskā formā kā jebkuram karavīram, lai mēs varam arī šādā veidā būt par iedrošinājumu, jo karavīri arī no šīs skatās, vai kapelāns sevi disciplinē, vai kapelāns arī dara lietas, ko viņi dara, jo nu, es nāku, man līdšanajā vienības devīs darba ne vārdu, tas nozīmē, ka es piemstu ar darbiem, un tad arī karavīri tev dod iespēju ar vārdiem, ko viņiem pateikt. Šodien mēs apgūstam, izmantojot dabas materiālus, veidot sev tādu labu mītni, kurā pārlaist nakti, kurā tu vari atpūsties vai nu, sagatavoties nākamajam darba celēnam. Pirmā lieta, lai atcerētos, ko vajag, lai cels vispār biovaku, kam mums viņš ir nepieciešams, ja? Kādi mums ir materiāli, daudz maz, ko mēs gribam taisīt. Ja? Jo nav jēga, piemēram, staigāt apkārt, iesākt vienu un pēc tam zaudēt to laiku un taisīt kaut ko jaunu. Ja? Vispirms labāk ir visu apdomāt un pēc tam teiksim, tā, to realizēt. Ja? Ja tev ir ar kādu jārunāt, tad tev kādam ir jātiek līdz, lai tu ar viņu varētu runāt. Un nevienam nav interesanti kaut kādi. Tu ar cilvēku, kurš ar tev grib parunāt, nes sev uz muguras, lai tu ar viņu parunātu. Nu tā var būt. Proti, ka kapelāns tas ir tāds pats karavīrs. Viņam nav ierocis, bet viņš ir cilvēks, kurš ir gatavs sev investēt to vīru un dēļ, un to vīru labāk, kuriem ir jādara kādas lietas, kuras kaplāns nevar darīt. Ja, lai mēs būtu drošībā.